kad cilvēki izveidos koloniju kosmosā? Nu, faktiski jau pirmais pretjautājums būtu tāds, priekš kam vajag koloniju kosmosā? Šobrīd tā starptautiskā kosmiskā stacija, kas ir, viņa jau vairāk ir drīzāk kā tāda tehnoloģija spēļmantiņa, lai parādītu, ka lūk, nu, mums ir tādas iespējas. Tā spēļmantiņā tiek likt daudz miljārdu iekšā un piedalās daudzas valsts, un tā ir laba un vajadzīga lieta. Tas parāda mūsu varēšanu, ka vispār mēs spējam kaut ko izdarīt kosmosā ārpus Zemes, jo kosmos ir patiesi naidīga vide. Tas nav tā kā šeit kaut kur uz Zemes palikt pa nakti mežā. Tur nav gaisa, tur nav ūdens, tur ir bīstams starojumi, tur ir ļoti augsts un ļoti karsts kā kurā vietā. Līdz ar to jautājums ir, nu, kā šādu vidi apgūt? Nu, uz mēnesi, bet uz mēnesi tie apstākļi nav neko daudz labāki kā kosmosā kopumā. Varētu mēģināt cilvēku doties uz Marsu, vai arī, piemēram, uz Jupitera pavadoņiem tālākā nākotnē. Šādas te vietas, bet tas viss notiek tā diezgan lēni. Var jau būt, ka prātīgāk būtu veidot tomēr lielāku koloniju šeit pat, kas riņķotu apkārt Zemi. Ja viņi būtu jau, nu, daži tūkstoši cilvēku apmērā, tad jau viņai būtu vieglāk arī pašai rūpēties par savu resursu, saprātīgu tērēšanu un uzturēšanu. Ir reizēm fantastiskā literatūrā filmās apspēlēt tādu scenāriju, ka Zem kaut kādu iemeslu dēļ iet bojā. Vai, piemēram, viņa aprīt Zeme melnais caurums, vai uz Zemes notiek kāda epidēmija un paliek izdzīvojušie tikai tie, kas ir šie cilvēki kosmosā. Nu, lūk, šādā nozīmē laikam cilvēkiem vajadzētu koloniju kā tādu garantētu rezervi, kas varētu izdzīvot, nu, tad gan viņam vajadzētu atrast pietiekami interesantu vietu kosmosā, patīkamu vietu kosmosā, kur turpināt dzīvot tālāk. Ļoti populārs ir jautājums, vai mākslīgais intelekts apdraud cilvēci, jeb šo viņš varētu būt kā palīgs cilvēkiem. Nu, es esmu no tiem cilvēkiem, kas, nu, ļoti gaida mākslīgā intelekta atnākšanu un prieku sekoju, ka ir lūk šīs te mākslīgā intelekta programmas, kas spēja imitēt sarunu cilvēkiem pietiekam labā līmenī, nu, nerunājot jau, tu, protams, teiksim, par šaha spēli vai kādām specifiskām jomām, teiksim, attēlu atpazīšanu vai arī pat jaunu attēlu konstruēšanu, tā kā tāds mākslas paveids. Bet, nu, vai tas ir draudz cilvēkam? Nu, man pat gribētos domāt, drīzāk šo te otro variantu. Tas ir absolūti nezinātniski, ka, nu, kaut kad šī paša interneta dzīlēs uz absolūti nejaušu gadījumu notikumu pamata varētu nevis cilvēku speciāli radīts, bet dzimt kaut kāds intelekts pats no sevis. Tas droši vien nav datorzinātnē pamatots, bet man šāds scenārijs liekas simpātisks. Un tad gan liekam jāsaprot, ka jā, šādas te, pat nevarbūt intelekts, bet pašorganizējoša sistēma, kas ir gatava un spējīga sevi uzturēt un ir ieinteresēta sevi uzturēt, ka viņas mērķi un gan absolūti atšķirtos no, nu, tiem mērķiem, kādi ir cilvēcei. Pieļauju, ka šāds te sākumā mākslīgais intelekts viņam nebūtu lielu iespēju draudēt cilvēcei, tiksim, nu, nepareiz darbināt datorus vai kaut kāds datoru gala ierīces. Varbūt, ka tā ne tik daudz kā tiešā veidā apdraudēt cilvēku izdzīvošanu. Mākslīgais intelekts kā palīgs cilvēkiem. Lūk, tas gan būtu milzīgs plus, manuprāt, jo kaut te viss tās tehnoloģijas, ko mēs izmantojam ikdienā, kas būs nākušas palīgā pēdējos gados, viss tehnoloģijas būtībā ir tā kā tāds cilvēku iespēju vai roku paplašinājums. Mēs tagad varam ļoti ērti sazināties, ļoti ērti iegūt informāciju. Šobrīd jau pilnīgi veidojās tā kā tāda infosfēra mums apkārt. Mēs jau gan, nu, ja ir internets, gandrīz jebkurā vietā, jebkurā brīdī mēs varam iegūt informāciju, kas ir apkārt.
Un ja būtu tādas patiešām mākslīga intelekta sistēmas, kuras spētu mūsu vietā darīt daudzas lietas, kuras šobrīd notiek tā, nu, strikt algoritmos, bet tad tas varētu notikt tā pilnīgi spontāni, tas būtu liels pluss. Tā kā, lai top mākslīgais intelekts, es viņu ļoti gaidu. Bet lūk, jautājums par to, kāda izskatīsies skola pēc 50 gadiem. Nu, jāsaprot, ka skola pēc sava principa, ka ir kādā jauniešu grupa, kas mācās, nu, attiecīgi pieaugušu cilvēku vadībā, ka šis princips jau nav mainījies gadu tūkstošiem. Ir mainījušies apstākļi, ir mainījušās metodas, tehnoloģijas, bet pati šāda, laikam, vajadzība, kad paaudzes nodod vecākā paaudze savu zināšanas prasmes un iemaļas tā jaunākai paaudzei, ka tā paliek. Protams, pēc 50 gadiem būs vairāk skolā gan dažādu datoru tehnoloģiju, un varam arī pavisam droši iztēloties arī skolas, kas notiek neklātbūtnē, bet tam klātbūtnes efektam tomēr ir liela nozīme. To arī pētījumi rāda, ka var daudz mācīties tālmācībā, bet tas tiešais kontakts tomēr ir ļoti svarīgs. Līdz ar to, domāju, ka skolā arī pēc 50 gadiem, tādā 2066. Gadā, nebūs būtisks pārmaiņas. Tāpat būs skolēkas, būs skolu klases, būs skolotāji un skolēni. Šit cilvēks tādā ziņā pēc savas dabas ir konservatīvs. Bet, lūk, gribētu zināt, vai uz to brīdi jau Zemi būs apmeklējuši citplanētieši, jeb šo būs vismaz cilvēku uztvēruši kādu ārpuszemes civilizāciju raidītu signālu, nu vai arī gluži vienkārši būs izdevies atklāt dzīvību ārpus Zemes. Lūk, šis jautājums man kā astronomam šķiet ļoti būtisks. Vai tur kosmosā, neskaitot mūs, kāds ir. Kaut vai te varētu būt vienkārši mikroorganismi. Protams, gribētos cerēt, ka tās būtu kādas sarežģītākas būtnes, saprātīgas būtnes, un tad vēl nākošais solī gribētos, lai tās būtu tādas saprātīgas būtnes, ar kurām mēs spējam kontaktēties, kas mūs spēj saprast, un kurām mums būtu kopīgi mērķi un idejas. Tas nemaz nav, nu, pašsaprotami. Lūk, tāpēc man ir tāda liela vēlēšanās līdz, man būšu galam pieredzēt tādu brīdi, kad kaut kur internetā parādīsies portālā milzu virsraksts, ka, nu, piemēram, ir izdevies atrast dzīvību vai no Jupitera pavadoņa Eiropas vai kaut kur tālajos starpzvaigžņu putekļu mākoņos vai uz citām planētām pie citām zvaigznēm, vai arī ir saņemta kāda ziņa no ārpuszemes civilizācijām. Kāpēc tas būtu būtiski? Te varbūt tas maz ietekmētu mūsu ikdienas dzīvi, bet tas stipri vien mainītu to mūsu priekšstatu par pasauli, kurā mēs dzīvojam, ka mēs neesam vieni paši, lai vai cik varbūt dažādu un atšķirīgu tā dzīvību varētu būt. Un tad mēs droši vien paskatītos pasauli ar, nu, pavisam citām acīm.